izprišņojam basketbolistus. Ejam skatīties. Pastāsti man, kā labāk iepatikties puišiem? Es nezinu, tas drīzāk tu kādai meitenei jājautā. Tev ir draudzene, un vai tu viņu mīli? Nemīli, man nav draudzene. Nē, man vajag pa puišiem. Puišiem? Es nezinu. Es domāju, ka jābūt asprātīgai, tas vienmēr iziet. Jābūt asprātīgai, tas vienmēr saiet. Nu labi, mēģināšu. What you think about Latvian girls? Sweet, they're nice, beautiful. I don't know, I haven't had much experience with Latvian girls, but I think they're very beautiful and sweet. Do you like blondes like me? Yes, you're very nice and good looking. Oh, thank you so much. Kāpēc laulību gredzam liek uz šī pirksta? Uz kura? Uz sītes. Uz labā? Kāpēc liek? Tāpēc, ka tā jābūt, ir tāda noteikuma. Dievs tā izdomājas? Noteikti, nē, es to neizdomāju. Vai tev pašam ir gredzens? No treniņā nē, bet pēc treniņa es lieku. Man ir sieva. Nu gan, tu viņu mīli? Ļoti. Skaidrs. Netrāpīju. Vai zini, kas ir mīlestība? Es domāju, ka līdz galam nē, bet es ceru, ka jā. What is love? What is love? Love is family. Okay. That's the best answer. Love is family. Thank you. Love is anything that makes you feel good. Kā man tas izpaužās tagad? Jā. Es nezinu, laikam, kad satiku to īsto cilvēku, man bija uzreiz sirsniņā silts, vēderā taurentiņa, un tad man likās, ka ir mīlestība. Nu labi, pieņem atbildi. Paldies! Atā! Thank you.